Sirds un asinsvadu slimības joprojām ir galvenais nāves iemesls Latvijā. Šobrīd vēl nav apkopoti dati un nav zināms, vai vīrusa COVID-19 pandēmijas laikā iedzīvotāji ir laiku svēršušies pēc palīdzības. Taču speciālisti uzsver, ja cilvēku ir skāris insults, ir jārēģē ātri un nekavējoties jāsniedz atbilstoša palīdzība. COVID-19 pasaulē ir skāris daudzas medicīnas jomas, arī insulta ārstēšanu. Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas insulta vienība šogad svin savu 20 gadu jubileju un to sagaida ar pavisam jaunu pieredzi, sekojot līdz pasaules medicīnas pētījumiem, kas liecina, ja COVID-19 pacientu skar insults, iznākums var būt smags, pastiprināti veidojas trombi, pacienti mirst biežāk. Pēdējā Francijas pētījumā arī parādījies tas, ka pacienti par stundu vēlāk apbrauc COVID-19 infekcijas laikā ar akūtiem insulta simptomiem nekā iepriekš, kad COVID-19 infekcijas nebija. Es gribētu pateikt, ka mums mūsu darbā nekas nav mainījies vēlreiz cilvēkiem uzsvērt, respektīvi to, ko mēs esam iepriekš arī sludinājuši un esam teikuši. Ja parādās pirmie simptomi akūti, kas varētu liecināt par insultu, pacientiem neatliekami jāierodas uzņemšanas nodaļā, jo laiks ir smadzenes un šajā gadījumā ir būtiska katra minūte. Nekavējoties ir jāierodas uzņemšanas nodaļā. Ja paši nav spējīgi, protams, jāuzrunā līdzcilvēki vai radinieki, lai ātrāk nogādātu slimnīcā vai arī izsaukt neatliekamu medicīnisko palīdzību, ja pats to nevar izdarīt. Latvijā ik gadu insults vidē ir 10 000 cilvēku. Insultu nevar paredzēt, bet to var redzēt. Un to ir jāprot atpazīt ikvienam. Tādēļ speciālisti ikvienam iesaka vadīties pēc izstrādāta testa zem apzīmējuma ātri, kur katram burtam ir sava nozīme. Atsmaidi vai cilvēks spēj pasmaidīt vai seja ir simetriska. Turi, tas nozīmē turēt rokas, pacelt rokas un jāvēro, vai pacientam nenoslīd viena roka, vai viņš vispār var pacelt roku. Runāt, tad runā, atbild uz vienkāršiem jautājumiem, kā tevi sauc, kas tev noticis, vai cilvēks spēja runāt, vai spēja saprast runu, izpildīt komandas. Un burci nozīmē izsaukt, tātad līdz cilvēkiem, vai arī pats pacients, ja viņš ir spējīgs, zvanīt un izsaukt neatliekamo palīdzību. Insults var nebrīdināt, nesāpēt un var skart arī cilvēkus, kas ilgus gadus dzīvojuši bez sūdzībām un medikamentus regulāri nekad nav lietojuši. Pacientiem ar insultu iespējams palīdzēt pirmajās 4 stundās pēc pirmo simptomu parādīšanās, bet šajā laikā jāpaspēj izsaukt neatliekamo medicīnisko palīdzību un pacients jānogādā slimnīcā. Un insulta pacienta aprūpē piedalās burtiski, var teikt, gandrīz visi daudzprofilu slimnīcas speciālisti, gan kardiologi, gan endokrinologi, gan angioķirurgi, gan neiroķirurgi, gan internisti, gan gastroenterologi. Un visbeidzot arī sociālie darbinieki un psihologs, jo tādēļ, ka insults ir tā slimība, kas saistās ar izteiktu invaliditāti, un kas prasa arī pacientu aprūpi pēc tam. Speciālisti norāda, ka saulaicīgi izsaucot ātro palīdzību cilvēkam ir iespējams palīdzēt un pilnīgi atgriezt ierastajā dzīvē. Visbiežāk pacientiem šķiet, ka pāries. Un, diemžēl, šī pusstunda un stunda bieži vien ir ļoti kritiska, lai mēs varētu sniegt palīdzību. Tāpēc vēlreiz to pašu atkārtoju, ja ir pirmie simptomi akūti, kas varētu liecināt par insultu, ir jāatgriež uzreiz pēc palīdzības, negaidot, kad pāries. Ikdienā ikvienam no mums ir jāizturas atbildīgi pret savu veselību un jau laicīgi jāveic insulta profilakses pasākumi. Mums katram īpaši gados jau pēc 40 gadu vecuma ir jāzina iespējamie insulta riska faktori. Tas ir noteikti jāgriežas pie ģimenes ārsta reizi gadā vai divos gados un jāzina, kāds ir asinsspiediena līmenis, kāds ir holesterīna līmenis asinīs, kāds ir cukura līmenis asinīs. Un jāzina arī citas slimības, ja tādas jau ir radušās. Un tās slimības visas ir jākontrolē. Protams, insulta riska faktori ir arī tādi, kas atkarīgi tikai no mums. Piemēram, smēķēšana, pārmērīga alkohola lietošana, bet tas jau saistīts ar katru pašu.